Sveiki! Šis video būs ļoti atšķirīgs no tiem, kas parasti ir šajā kanālā. Tas būs par tēmu, par kuru publiski tiek daudz runāts valsts līmenī. Virsraksts varbūt ir arī tāds izaicinošs, bet tā ir taisnība. Un šie maģiskie vārdi ir digitālā transformācija. Video būs stundu garš un reāli tas ir raidieraksts, jeb svešvārdā sakot podcasts, kas tika ierakstīts Rīgas tālmācības vidusskolas video studijā. Uz šī raidieraksta ierakstu mani uzaicināja ekonomikas un kultūras augstskolas biznesa vadības maģistra programmas studenta Kristiāna Loze. Viņai tas bija patstāvīgais darbs studiju programmā Digitālā ekonomika un sabiedrības vadība. Man šķiet forši, ka augstskolu studentiem dod šādu veidu uzdevumus un ka tas ir visnotaļ progresīvi. Šo raidierakstu pēc tam var skatīties arī citi studenti, kas grib par šo tēmu uzzināt kaut ko papildus, bet ar Kristiānas un viņas pasniedzēju laipnu atļauju es to pārpublicēju arī kanālā Rezumē LV. Kā jau teicu, šis kanālam ir ļoti neierasts formāts, tāpēc ļoti priecāšos, ja tie, kuriem būs interese un pacietība noklausīties manis stāstīto, pēc tam komentāros ierakstīs, vai šāda formāta video arī viņiem šķiet interesanti, ja viņi būtu par kādām aktuālām vai reizēm varbūt netik viegli saprotamām tēmām. Vai jūsu skatītāji arī turpmāk gribētu kaut ko tādu redzēt šajā kanālā? Paldies visiem jau iepriekš par šiem komentāriem. Es esmu Ints un jūs skatāties kanāla Rezumē LV, bet šodien tātad jūsu uzmanībai raidieraksts par tēmu, kas tad ir digitālā transformācija. Sveiki, tad mēs šodien esam studijā ar mani Kristiānu Lozi, šī podkāsta vadītāju, un Intu Balodi, lai vairāk šodien apgūtu digitālo transformāciju un arī izglītotu studentus gan EKA, gan arī citās universitātēs. Pati esmu maģistros tagad, studēju EKA sanāk ekonomikas un kultūras augstskolā. Pati esmu studentu programmā, Southwestern Vantage. Jā, varbūt ir kaut kur dzirdēta. Nē. Jā, saistībā ar grāmatu pārdošanu. Es esmu laikam studējis jau pirms gadiem 20 beidzis, ja tā kā pa jaunumiem nebūšu pašlaik lietas kursā. Jā, programma diezgan jauna tāda, jā, tā kā varētu nezināt. Bet jūs vairāk pastāstīt par sevi, kā jūs pats saistīts digitālo transformāciju, ko pats arī nodarboties tagad? Jā, es esmu bijis, faktiski trešdaļu gadsimtu. Es esmu bijis uzņēmējs. Okay. Tagad es esmu, tūliņ būs 7 gadi, kopš es esmu trāpījies publiskajā sektorā, respektīvi valsts pārvaldē. Tā kā es esmu redzējis abas šīs pasaules, viņas ļoti atšķirīgas. Jā, un tā kā uzņēmēja darbība bija saistīta tieši ar informācijas tehnoloģijām, tad tas, ko mēs tajā laikā darījām, faktiski es tagad varu teikt, ka mums bija digitālā transformācija, mūsdienu terminoloģijā runājot. Jā, mēs vienkārši mēģinājām dažādus procesus, kas mums ikdienā bija svarīgi un kas bija jādara. Mēs mēģinājām, kā mēs to varam ar datoru izdarīt ātrāk, ērtāk, kā mēs visus tos procesus varam optimizēt, lai mēs esam produktīvāki. Bet kas bija tā joma, kurā jūs darbojāties tieši? Informācijas tehnoloģijas faktiski tātad sākām mēs kā programmēšanas uzņēmums, bet pēc tam tā dzīve iegrozījās tā, kad mēs esam būvējuši un tirgojuši datorus un dažādas ar datoriem saistītās lietas. Ok. Un tad tas jums lika vairāk aiziet tajā digitālā transformācijā, kad es tā īsti nevarēju, vai ne? Kā digitālā transformācija, viņa nav, tas nav kaut kāds tāds atsevišķs process. Tas ir, kā mēs savā, pieņemsim, uzņēmējdarbībā, lai gan tas nav tikai uz uzņēmējdarbību attiecināms. Ja, tas tieši tikpat labi ir uz publisko sektoru, jeb sauksim viņu pa valsts pārvaldi. Ja. Tātad mums ir kaut kādas lietas, kas mums ir jādara, kaut kādi tie ikdienas pienākumi. Uzņēmējdarbībā tur vienā nozarē vieni, citā nozarē citi, kaut kādi administratīvie darbi, jebkurā nozarē. Un tad mēs skatāmies, mums ir pieejamas jaunas tehnoloģijas. Pasaule mainās, mūsu dzīvē ienāk datori. Un vai mēs nevaram kaut ko no šiem te saviem ikdienas uzdevumiem atdot darīt mašīnām? Ja? Un kā mēs to varam izdarīt visērtāk un tā, lai mums būtu vislielākais ieguvums. Ja? Un tas uzreiz, tad es teikšu, ka
kāda varbūt ir tā, tā biežākā, es nezinu, kļūda, nekļūda, ja? Tas ir, ja mēs ņemam procesus, kādi mums ir bijuši, kamēr datori nebija, un mēģinam tieši tāpat, tagad darīsim to visu ar datoru. Ja? Un tad nesanāk tāda liela efektivitāte, un mēs tad saucam, tā bija mums digitalizācija, ja mēs tagad kaut ko daram ar datoru. Piemērs. Piemērs sekojošais. Pirms gadiem 30, ja es gribēju kaut ko pārskaitīt naudiņu, teiksim, kā uzņēmējs, ja, tur savam piegādātājiem, ko es darīju? Es ņēmu papīra veidlapiņu, ja, nopirktu grāmatnīcā, aizpildīju, kas ir nosūtījums, kas ir tā kā maksātājs, kas ir saņēmējs, ja, kāds ir konta numurs vienam, konta numurs otram, kāds ir pamatojums, ja, to visu varēja ar pilspalvu, teiksim, sarakstīt, ja. Ņēmu šo te lapiņu, apzīmogot un parakstītu, ja, un čāpoju uz banku, pasēdēju rindā kādu brītiņu, ja, tālāk meitene paņēma šo te manu lapiņu un datorā visu to pārrakstīja. Ja, tātad no kurienes uz kurieni jāpārskaita. Ja. Viss tā manuāli ļoti. Jā, datoru vēl nav. Jā. Ja, tad viss notiek šādā veidā. Paiet kaut kāds brītiņš, parādās datori. Un tagad, mums vajadzētu tagad izmantot datorus. Un ko mēs darām? Mēs šo te pašu lapiņu, tagad mēs apsēžamies pie datora, mēs programmā ierakstam, no kurienes uz kurieni jāpārskaita, ja, un izdrukājam šo lapiņu. Jā, un izklausās vienkārši saprotamā valodā, jā. Parakstam, apzīmogojam un čāpojam uz banku, sēžam rindā, meitene pārraksta, ja. Ieguvums. Mums ir kā digitalizācija, mēs tagad ar datoru to darām. Ieguvums ir ļoti, ļoti nekāds. Vai ne? Jo mēs joprojām ejam uz banku, mēs joprojām sēžam rindā, banka joprojām algo meiteni, ja, kas sēž pie datoru un pārraksta to visu. Ja. Neuzlabojas nekāda produktivitāte. Produktivitāte neuzlabojās, ja. Bet mēs esam tā kā digitalizējušies. Jā, tas vārds, kā izklausās. Digitālā transformācija nav notikusi. Kā mēs tagad veicam pārskaitījumus, droši vien, ka nojaut, vai ne? Jā. Tu ej uz banku ar lapiņu? Nē. Lūk, un tā ir digitālā transformācija, kad pilnīgi savādāks process tiek ieviests. Tātad ir parādījušās jaunas iespējas, parādās internets, datori slēdzās pie internetu, bankas uztais, un tas bija jau pagājušā gada 1000 beigās. Teiksim, pirmā bija Latvijā, kas bija Svetbanka, toreiz viņa bija Hansabanka. Viņi, man liekas, pirmie bija tie, kas uztaisīja internetbanku. Tātad mēs caur internetu varam pieslēgties, ja? Tur kodu kartīte, ja mēs tur piesakamies, ja, lai mēs tiekam tikai pie sava konta, ja, un cits neviens pie mūsu konta netiek, ja? Bet mēs ieejam internetbankā, sēžot savā birojā vai sēžot vakarā mājās, siltās čībās, dzerot tēju, ja? Mēs atvērām datoru, ierakstījām, ja, savu paroli, pieslēdzāmies internetbankai, ierakstījām, kam mums jāpārskaita, jeb varbūt, ja mēs jau iepriekš bijām šim piegādātājiem pārskaitījuši naudu, tad tur jau viss jau vispār sagatavots, jau klik šim, ja, šitādu summu, pa tādu un tādu rēķinu mēs ierakstam, nospiežam pārskaitīt, un viss. Un tagad saprotu, kādi ir ieguvumi. Ieguvumi ir abām pusēm. Teiksim tā, bizness vispār ir labs, tad, ja ir ieguvumi visām pusēm, ja, kuras piedalās. Noteikti, ja. Tātad man, kā bankas klientam, man vairs nav jāiet uz banku, jātērē savs laiks, jāsēž rindā, ja, tur jādrukā kaut kādas lapiņas un tā tālāk. Tātad es iekonomēju milzu lērumu ar laiku. Es to varu izdarīt jebkurā vispār diennakts laikā. Ja. Tātad es iekonomēju milzīgu laiku. Banka savukārt iekonomē, viņiem nav vairs jāapmaksā telpas ar visu apkuri, nav jāmaksā alga tai meitenei, kas pārrakstīja, jo būtībā mums kas sanāca? Es uz datoru to visu sarakstīju, arī agrāk, ja, es uz datoru sarakstīju, izdrukāju ārā, tātad no digitālā formāta pārvērtu, parastajā papīra formātā gāju uz turien, kur to pārvērt atpakaļ digitālajā formātā. Pilnīgi muļķība, vai ne? No mūsdienu acīm skatoties, ja. Bet tā tas notika, ja. Tad tanī brīdī, kad mēs no datora izdrukājām to lapiņu, ja mēs tā kā skaitījāmies digitalizējušies, digitālā transformācija nebija notikusi. Digitālā transformācija bija tad, kad ieviesa internetbankas, ja. Pilnīgi savādāks process, ja? Un milzīga efektivitāte. Arī kaut kāda jauna sistēma klāt, vai ne? Tas tā kā arī izsacina to digitālo transformāciju. Jā, mums ir jādomā, ja tā teikt, ja,
kā mēs varam pārbūvēt visu šo sistēmu, vai mums vajag dators, vai mums vajag datorizēt uz darba galdus, vai kas ir tas, ko mums vajag. Ja? Jo kādreiz arī, pieņemsim, ja mēs paņemam kaut kādu rūpnīcu, ja? Ir virpa, ir 6. kategorijas virpotājs, ja augstu kvalificēts, ja? Viņš var izvirpot, ja tur nezinu ko, ja atslēdznieks 6. kategorijas, ja? Viņš var no metāla uztaisīt jebkādu detaļu, ja? Viņam ir speciālās zināšanas, ja? Viņam ir darba galds, uz ko viņš to dara, ja? Un ja parādās jaunas tehnoloģijas, kad mēs vispār šīs detaļas tagad zīmējam uz datoru. Kādreiz tā nebija, kādreiz rasēju uz papīra. Ja? Tu nezini tos laikus, es zinu. Jā, man draudzene studē arhitektos, zīmēja, tā teikt, ne uz lielajiem šitiem rasēšanas dēļiem, ja? Zīmēja ar zīmuli, ja tur noteiktu platuma līnijām bija jābūt, ja? Man skolā vēl skolotājs rasēšanā par šo dīdī, ja? Ja? Šitām līnijām jābūt tādām ir jābūt plānējām, ja? Tagad to visu mēs darām uz datoru. Ja, piekam uz datoru mums milzīga efektivitāte nāk klāt. Ja mums kaut kas nesanāca, uz datoru palabojam, ja to detaļu, ja tā teikt, tur mazliet platāk vai šaurāk, vai kas mums tur bija vajadzīgs. Ja? Palabojam, un tālāk mums dators ir pieslēgts pie kaut kāda datorizētā darba galda, kurš ar automātisko šo te frēzi, to detaļu mūsu acu priekšā un uztais. Ja? Jā. Wow. Ja, jeb ar 3D printeru izdrukā. Ja, tātad pilnīgi savādāki procesi. Ja, jo tāds pussolis būtu, teiksim, kad mēs uz datoru tagad projektējam, ja, un tad izdrukājam ārā un dodam tam pašam 6. kategorijas atslēdzniekam, ja, un viņš pie tā savu darba galda atkal to rokām dara. Ja. Un tādā brīdī, kad mēs esam izdarījuši visu, lai pēc iespējas visu darītu mašīnas. Jo vispār visu pasauli uz to iet. Ka visu darīs mašīnas, un cilvēkiem būs kaut kāds radošais darbs, varbūt vairāk, apkalpojošā sfēra droši vien. Ja. Protams, ja mūs arī restorānā var apkalpot robots, ja, tā teikt, bet droši vien, ka mēs patīkamāk jutīsimies. Ja cilvēks mūs apkalpos, ja, es nezinu, kāda būs šī te nākotne, bet virziens ir tāds, ka pēc iespējas visu, ko mēs varam atdot mašīnām, mēs atdodam mašīnām. Mašīnas ir nesalīdzinām produktīvākas. Ja? Un tādā brīdī, kad mēs izdomājam, kā mēs varam lielu daļu darba atdot mašīnām, tajā brīdī, paņemam arī, teiksim, tos pašus veikalus. Jā. Ja, es kādreiz, teiksim, aizēju uz veikalu, un es gribu nopirkt datoru. Ja? Ja, es aizēju, apsēžos, es saku, ja tā teikt, gribu datoru, tādu un tādu. Ja? Apkalpojošais menedžeris, ja, apsēžos pie datora, ja, kā jūs godāt, ja tā teikt, tur Ints Balods, viņš raksta, ja, tad viņš noformē rēķinu. Ja. Principā, kā mēs tagad darām, mēs ieejam internetu veikalā, mēs paši ierakstam, ja, kas mēs esam, ja, kāda ir mūsu adrese un vēl visu kaut ko, ja, ieliekam grozā to, ko mums vajag. Protams, vienmēr ir kaut kādi gadījumi, kad mēs gribam šo te konsultāciju, ka mēs ejam klāt, ja, tas jau nekur ar tā nepazudīs, ja. Ja, bet būtībā mēs varam nopirkt caur internetu, mēs caur internetu varam izpētīt to preci. Mēs caur internetu varam pasūtīt. Otrā galā atliek tā fiziskā loģistika, ja, tātad, patiešām, ja, tā teikt, ja, es nezinu, izcelt no mašīnas, ielikt tajā mašīnā, kas tagad piegādās jau klientam. Ja. Ja, tātad daudzi šie procesi tiek ļoti, ļoti, ļoti optimizēti. Tad jūs vienkāršiem vārdiem teikt, ka digitāla transformācija, tad, kad tāda manuāla darba, kur tiek iesaistīti cilvēki, vairāk viss tiek atdots jebkam, kas iesaistās datoriem, kur tas cilvēciskais faktors vairs nav tik svarīgs, vai ne, ka mēs vairs nespējam tik lielu lomu. Mašīnas izdara vairāk darbu, nekā mēs paši. Jā. Mašīna, kā kurā procesā, bet tā pamatdoma ir, ka mēs mainām visu procesu. Ja? Kā manā piemērā ar internetbanku, tad tiek mainīts viss process. Ja? Principā ļoti līdzīgi tātad ar iepirkšanos internetā. Jā, tieši tā. Līdzīgi. Tas nav vienīgais piemērs. Kā piemēru, teiksim, arī digitālajai transformācijai, pastīsimies, es nezinu, vai tev kādreiz ir sanācis kaut kur aizbraukt, pieņemsim, uz ārzemēm, un ka tev ir jāiznomā mašīna.
Jā, tu tur pāris dienas būs. Ja? Bet es biju Džamaikā, tā valsts ļoti neattīstīta. Tas, laikam, nebūtu labākais piemērs. Varbūt tas nav labākais piemērs, bet idejas. Nu jā, okay, jā, kādreiz bija kā, aizbraucam uz kaut kurieni, ja tā teikt, ja. Mēs tagad gribētu, varbūt, kaut kur lielu pilsētu, ja mums redzēsim šeienes uz turiem, pēc tam kaut kur vēl, kaut kur mēs tur gribēsim pārbraukt, ja teiksim, tur no šī muzeja uz to muzeju, ja mēs braucam. Bet vēl braucam. Amerika tagad, es atceros Amerika vēl. Okay. Jā. Tur, jā. Jā. Un tad, kad mēs kādreiz aizbraucām, mēs varējām apstīties, kur te ir tuvākais kaut kāds autonoms kantors, ja, tur kaut kāds Hertz vai kas. Ja. Hertz, jā, tieši tā. Tu jūs bijis Amerikā, laikam. Nē, es neesmu bijis Amerikā, bet tas nekas. Ir dzirdēts. Ja, aizējām uz turieni, ja, tad tur mums saka, kādu jūs gribētu, ja tā teikt, ja, lielāku, mazāku, ja tā teikt, ar tur automātiski manuāli kārbi. Ja. Mēs izvēlamies, ja, tālāk mums tiek rakstīts, ja tā teikt, līgums, ja, mums iedod atslēgas rokās, ja, mēs kāpjam iekšā, ja, braucam, un tur pēc dienas vai pēc 3, vai cik mēs tur esam iznomājuši to mašīnu, ja, mums ir jāizbrauc atpakaļ uz, varbūt ne uz to, varbūt uz citu kantoru, ja tā teikt, viņiem tur tīkls, ja, bet mums jāizbrauc atpakaļ uz kantoru, ja, jādod mašīnu, jāparāda, ka neesam sadauzījuši, jādod atslēgas, jāparakst, ja tā teikt, un viss atdevām, ja. Un tad kādam ienāk prātā, ka mums ir jaunas tehnoloģijas pieejamas, vai mēs nevaram kaut kā savādāk to organizēt. Ja? Un tas, kas tagad ir pazīstams ar šo te car sharing, ja? Ja, kad cilvēka mašīna jau? Nē, kad, teiksim tā, vēl tas angliskais termins ir shared mobility. Ja? Okay. Ja? Tātad es izēju no mājas, ja, un man ir jātiek, jā, es nezinu, tur līdz darbam jāizbrauc. Ja? Un pēc būtības man ir mašīna, bet, ja es paskatos, cik es daudz ar viņu braucu, es ar viņu braucu, ja tur, es nezinu, 20 minūtes dienā. Ja? Pārējo laiku viņi stāv neizmantot. Ja? Pilna pilsēta, ja, ar mašīnām, viņš pārsvarā nebrauc. Ja? Ne, ir kas brauc, ja, teiksim, kam ir darbs, ja, un kas visu laiku brauc, tas ir ok. Ja? Bet, ja man vajag to mašīnu 20 minūtes dienā, vai nav prātīgāk man nevis maksāt, ja tā teikt, tur 5 gadus līzingi, ja, milzas summas, ja, vai nav prātīgāk, ja, kad es varētu tajā brīdī, kad man vajag, ja, kur te ir tuvākā koplietošanas mašīna, iekāpsim, aizbrauksim. Ja. Un kādam ienāk prātā, kad mūsdienu tehnoloģijas mums to atļauj, un mēs tagad visu to zinām, ja Rīgā vien ir pirmais, kas bija Karguru, ja pēc tam ienāca City bija, tagad Bolts, ja, ir vēl, ja, tagad, kas tur vēl ir elektroauto, ja, tur, man liekas, Teslas nomā, ja, tātad mēs ejam pa ielu, mēs paņemam savu šo te aparātiņu, paskatāmies, kur mums te kaut kur mētājās tuvākā mašīna, tur, ja, norezervējam, ja. Aizšķāpojam līdz viņai, nospiežam uz telefonu pociņu, mašīna atslēdzās. Kāpjam iekšā, aizbraucam, kur mums vajag, noliekam akurāti, ja tā teikt, izkāpjam, nospiežam pociņu, mašīna aizslēdzās un mēs ejam projām. Ne mums ir jādomā par tehniskajām apskatēm ikgadējām, ne mums ir jādomā par ziemas riepām, ne mums ir, tur milzu lēru, ne mums ir jādomā, kur mēs viņu pa nakti tur turēsim, ja. Ja? Mēs viņu nolikām akurāti ielas malā, ja tā teikt, un gājām tālāk. Ja? Tas var būt kā alternīvas takšiem, vai ne mūsdienās, ka bieži vien ir grūti iet uz to vietu, un tad daudz vieglāk iet aplikācijā un to tik galā. Jā. Jo kādreiz bija kādreiz vajadzēja ar taksometru, pamaz laika palicis, lai trolejbus paspēt aizbraukt līdz stacijai. Es atceros, ja mēs skrienam uz taksometru pieturu, ja kāpjam taksometrā, taksometrs mūs aizved, ja tur līdz centrālajai stacijai no Teikas, ja, kur es dzīvoju bērnībā. Ja? Tagad, pie kam, cik tas mums maksās, labi, toreiz varbūt tā nojauta, ja tā teikt, toreiz varēja nojaust, ja, cik tas maksās, tas zināms maršruts, ja. Nezināms, Dievs jau viņi sazina, ja. Vai mēs aizskrienot līdz tai pieturai, vai tur stāvēs rindā taksometru, vai tur stāvēs rindā cilvēku un gaidīs taksometrus, to mēs arī nezinām. Protams. Aizēja tur rinda stāv, ja tā teikt, viss gaida taksometrus, ja. Tas ir balsts piekdienas vakaros. Jā. Tagad ir pilnīgi savādāk, vai ne? Mēs paņemam lietotni, ja, mēs ierakstam, mēs gribēsim uz tādu un tādu adresi, ja. Mums saka, mašīna var būt pēc 3 minūtēm. Ņemam, ja. Ja, mēs zinām jau, cik tas mums maksās. Ja, pie kam, ja mēs esam karti tur pievienojuši, ja, tad mēs faktiski iekāpām, ja, mūs aizveda, izlaida, mēs izkāpām, paldies, ja, tā teikt, un aizgājām. Viss tur samaksājās. Ja.
tā ir digitālā transformācija. Pilnībā mainīts process. Ja? Nu, tie ir laikam tie kaut kādi labie piemēri, vai ne? Jā. Kur cilvēkiem ir izdevies izveidot to digitālo transformāciju. Jā. Labi, bet tas arī papēta internetā, kad īstenībā tas procentu skaits, kur digitāla transformācija uzņēmumā aizgāja, labos rezultātos bija tikai 30%, un 7% bija ļoti daudz neveiksmu stāsti, kad cilvēki tur veido datu sistēmu, un tad viņi esot, kā viņi pareizi teikt, viņi vēlreiz kaut kā esot tur nepareizi kaut kāda darbība veikta, un tad dubultojās, tie klientu skaits rādījās nepareizi, tad tā visa sistēma sabruka, un viņiem bija jāpalielina izmaksas, produktivitāte, un klienti bija ļoti neapmierināti, jo viņi vairs nevarēja to sistēmu nolasīt pareizi, jo viņi kaut ko izdarīja nepareizi, un tur radās kaut kāds gļuks. Es nevarēšu komentēt konkrētu lietu. Domāju, kas varbūt notiek visbiežāk, bet kas ir to neveiksmu cēlonis? Neveiksmu cēlonis ir, faktiski viņi vairāk sanāk. Viena lieta ir, kad, uzņēmuma vadība domā, mums vajadzētu kaut ko digitalizēt, vai tur taisn domā terminos digitālā transformācija. Bet vai viņiem pašiem kaut kas ir tāds nācis prātā, vai kāds viņiem mēģina pārdot, tā teikt, ne kaut kāda risinājuma, reku ieviesīsiet šito te datoru sistēmu, tā teikt, un jums tur viss būs tur pārskatāmāk un tā tālāk. Bet tas nozīmē, tātad viena lieta, ka, kā es teicu, ir jāmaina procesi. Okay. Cilvēki uz procesu mainīšanu ļoti, ļoti kūtri. Cilvēkiem ļoti nepatīk pārmaiņas. Ja? Un tad ir tā, ka, lai mums būtu veiksmīga kaut kāda digitalizācija, digitālā transformācija, kā mēs viņu nesaukt, kurā gadījumā, ja? Lai viņa būtu veiksmīga, ir jābūt uzņēmumā kādam pietiekami augstu stāvošam un ar milzīgām pilnvarām mainīt procesus. Ja? Okay. Ja, jo, ja ir tā, ka direktors ir pateicis, ja, kad ieviesiet tur to, ja, tur kaut ko mēģina ieviest, ja, bet nav neviens, kurš varētu pieņemt lēmumu, ka mēs šitā vairs nedarīsim, mēs tagad darīsim pilnīgi savādāk. Sāksim vispār tur kaut kur no otra gala kaut kādu, es nezinu, vienalga tā ir rēķina izrakstīšana vai kas, ja, mēs sāksim pilnīgi savādāk, ja, jo tad mums tā tehnika dos to ieguvumu. Ja. Un ja nav neviens, kas to var un mēģina ieviest esošos procesus, ja, mēs agrāk darījām šitā, ja, tagad mēs vienkārši to pašu darīsim ar datoru. Ja, un tad ir neveiksmīgi. Un cilvēki arī, ja nākamais ir, ko es teicu, ja, kad ir jābūt kādam, kurš saucās... Kaut kas ir rītī? Nē. Saucās tā kā baznīca evaņģēlists. Okay, ja? Tad ir jābūt kādam, kurš var vienkārši pastāstīt, kas tagad notiks, un kurš var pārliecināt cilvēkus. Ja? Ja tas ir uzņēmums, kurā ir, es nezinu, 2 cilvēki, abi 2 tur dibinātāji, abi 2 viensprāts, kad mēs te visu darām, tur jau tur mazāk problēmas, tā teikt, cik viņi labi var izdomāt. Bet ja ir iesaistīti daudz cilvēku, daudz darbinieki, viņus ir jāpārliecina. Ja, par to, ka tagad mēs darīsim savādāk. Un no tā būs tāds labums. Okay. Tur ir slidenās lietas, ja, kad tādā brīdī, kad mēs ieviešam kaut kādu tehnoloģiju, tajā brīdī cilvēki jūt, ka, bet es jau tūliņ varu palikt bez darba. Kaut kādu manu darbu tūliņ atdos mašīnai. Ja? Tā ir momentā pretestība. Ja? Okay. Nevajag šitos te jūs jaunos pāterus. Tīpaši, ja runāt cilvēkiem, kas vecāki par 30. Tad viņi... Dažādi, ja tā teikt, okay. Dažādi ir, ja. Ja, nevajag, ja, un zini, kā ir, ja tev 100 darbinieki, ja, boikotēs kaut ko, ja, neizdosies tev nekas. Ja, tā tad ir jābūt kādam, kurš var viņus pavilkt līdz uz šo ideju, kurš var palīdzēt, ja, jo arī tajā brīdī, kad mēs mainām kaut kādas tehnoloģijas, ejam uz šo te digitālo transformāciju, mēs mainām kaut kādas tehnoloģijas, cilvēkiem ir jāapgūst jaunas prasmes. Jā. Ja? Kādreiz es, tur es nezinu, uz kases aparātu uzsitu, ja tā teikt, ja, tur pirkuma summa, ja, un pēc tam nospiedu tik un tik man iedeva naudiņu, ja, un cik man ir jāizdod, ja, tā teikt, to es tā kā zinu, ja. Un tagad man pēkšņi noliks kaut kādu tur datoru priekšā, ja, un tagad viss būs jādara savādāk, ja, un man arī kaut kas jāapgūst kā darbiniekam. Jā, bet vai jūs neuzskatāt, cilvēks varbūt vairāk vecumā
vecuma gājuma, nekā varbūt, pus 30, viņi būtu lielāka pretestība pret šīm pārmaiņām. Viņi vairs negribētu ļoti. Tas ir ļoti individuāli. Okay. Ja, jo man ir bijis, kur es lasu kursus par video veidošanu, ja, un man vienā kursā bija starp jaunāko dalībnieku, tur varēja piedalīties tikai no 25 gadiem sākot, starp jaunāko un vecāko dalībnieku kursā man ir bijusi 50 gadu starpība. Okay. Tātad stāties priekšā, cik bija kundzei, ja, kura bija tajā senioru galā. Ja. Jā. Viņa gribēja iemācīties montēt video, veidot video, un viņai viss sanāca. Viņai bija motivācija, viņa gribēja to izdarīt. Viņa gribēja, jā, tajā brīdī, kad cilvēks grib, viss izdosies. Ja. Ja viņš nav, es nezinu, ja viņam nav kaut kāda, varbūt, tādas problēmas, ja, kuras ir nenovērst, kaut kādas veselības problēmas vai vēl kaut kas. Ja. Bet principā, ja cilvēks gribēs, viss izdosies. Bet ja cilvēks negrib, un tā ir ļoti bieži, ja, cilvēks, ja nostājās pretī, es negribu, iepriekš, kam man te tas viss, ja tā teikt, ja, visi ir pret mani sazvērējušies, visu pasauli, ja, es iešu projām, es tagad būšu bezdarbnieks, viss ir slikti, ja, tā teikt, viss ir slikti, mēs visu nomirsim, ja. No darbinieka atsaucības, ja, bet darbinieka atsaucība lielā daļā būs saistīta ar to, cik vadība to pratīs viņiem, pārnesa nozīmē sakot, nopārdot, ja, šo ideju. Okay. Ja, pratīs nopārdot, būs labi. Nepratīs, nebūs labi. Ja. Un jā, tas, ko es teicu, kas ir ļoti, ļoti būtiski, ir jābūt kādam, kas, teiksim, vada šo te digitalizācijas, vai tur, kā mēs viņam nesaukt, ja, to projektu, viņam ir jābūt ar ārkārtīgi lielām pilnvarām. Okay, jo, ja viņam saka, ja tā teikt, digitalizēt tagad grāmatvedību, bet viņš nedrīkst mainīt nekādus procesus, okay. Tur neizdosies nekas. Ja? Taisnība. Jā. Šeit ir gan loģiski. Okay. Pilnvars. Nozīmē, ka viņam kaut kāda amatu vajag, ja? Vai ko jūs domājat? Tas nav obligāti. Tas nav obligāti, ja? Jo pilnvars var deleģēt jebkuram amatam. Ja? Mēs varam teikt, ja, ka tu mums te esi visjaunākais, viszaļākais, bet mēs ticam, ka tu to vari izdarīt. Ja? Tu drīkst, ja tā teikt, piedāvāt, mainīt jebkādas procedūras. Es esmu, pieņemsim, te firmas, es nezinu, tehniskais vai finanšu vai kāds tur direktors. Ja? Ja? Ja tas mums nesamaitās kaut ko būtisku, ja, tev būs pilns atbalsts no manis. Ja? Mēs deleģējam pilnvaras, cilvēks var darboties, ja, un ja viņam ir gaiša galva, atvērts prāts un tā tālāk, ja, brīnuma lietas var sastrādāt. Tad vajag tu īsto cilvēku un vajag to komandu parot līdz tam. Jā. Jā, okay, tas viss ir ļoti saistīts, ja, un ja ir tā, ka, vēl viena tāda, tipiska kļūda, kad mēs domājam, ka varēs atnākt kāds no ārpuses, ja, mēs tagad noalgosim firmu, ja. Es arī tā iedomājos, pirmā ideja. Kas mums, ja tagad kaut ko digitalizēs, ja, bet mēs paši, ja tā teikt, ja, tur mēs neko negribam zināt, jūs atnākiet, tad digitalizējiet visu, ja, ja, un tad mēs tālāk izmantosim, ja. Tā nenotiek. Ja? Jā, mēs varam piesaistīt speciālistus no malas, bet mums ir jābūt iekšējai interesētībai, tad ir jābūt kādam, kurš to mums virza iekšpusē. Ja? Ir jābūt kādam, ja, kurš ir ieinteresēts un ar ļoti lielām pilnvarām. Lūk, jā. Tās ir, teiksim, tādas tie galvenie nosacījumi, lai mums sanāktu kaut kāda digitālā transformācija. Kamēr tas attiecās uz privāto sektoru, tātad uz biznesu. Okay. Ja, tur būtībā tā kā ir varbūt lielākas iespējas un noteikti ir jābūt lielākai ieinteresētībai. Grūtāk iet tad, ja ir runa par valsts sektoru. Valsts sektors liekas man interesants. Jūs tās pieminējāt, bet tas pat tā nemaz neatur nekādus, visu tikai par biznesu internetā raksta. To valsts sektoram ir interesanti uzzināt, kā jūs to saprotiet, vai ko tas tieši nozīmē. Jā, valsts sektorā ir kā? Valsts sektorā, ar ko atšķirās privātais no valsts sektora? Privātajā sektorā mēģina izdomāt, mums kaut kas ir jāizdara, ja? Šitas nav aizliegts. Tad mēs tā darīsim. Ja? Okay. Ja? Vēl mums vajadzētu to atrisināt, ja? Ja mēs šitā darītu? Tas nav aizliegts. Nav aizliegts, ja? Nekur nekāda likuma mums to neaizliedz, ja tā teikt, daram šitā. Ja? Mēs ģenerējam visādas jaunas idejas, ja? un mēģinam darīt, rēķinoties ar to, ko mums neaizliedz. Ja? Valsts sektorā ir pilnīgi savādāk.
valsts sektorā skatās nevis, kas nav aizliegts, bet kas mums ir rakstīts priekšā, kas mums ir jādara. Ja nav rakstīts priekšā, nedaram. Okay. Ja? Un no vienas puses, ja izklausās, ja, drausmīgi, no otras puses, es tā kā daļēji varu saprast arī to valsts sektoru, jo ja mēs kaut ko mēģināsim izdarīt, kas mums nebūs kaut kur kaut kādos normatīvajos aktos, tas ir tur ministra kabineta noteikumi, likumi un tā tālāk, ja tur tas nekur nebija rakstīts, ka mums tā ir jādara, ja? Un mēs ar vislabākajiem nodomiem varbūt kaut ko izdomāsim. Vienmēr atradīsies kāds, kurš teiks, ja, pamatojoties uz kādu normatīvu aktu, jūs šito te darījāt, ja, tā teikt, kā jūs vispār tā varējāt darīt, ja, un beigās, ja, tā tad, lai atrastu vainīgo, tas, kurš tad tur būs to lēmumu pieņems, ka darīsim šitā, ja, ja, viņu upurēsim, ja tā teikt, ja, kādreiz, ja tur tirgus laukumā nocirt galvu, ja tā teikt, tagad mēs atlaižam viņu tur no darba, ja tā teikt, ja, pat nevis atlaižam no darba, mēs ar viņu pārtrauksim darba tiesiskās attiecības, ja, zini, kā ir, ja, paziņojumos presē, ja, tā kā, līdz ar to cilvēkiem valsts sektorā, viņiem arī sanāk, ja, bailīgi kaut ko mēģināt darīt, pat ja kādam ir kaut kādas domas, ja, labas, vai labas idejas. Jā, un otra lieta, jā, valstī, tātad publiskajam sektoram, parasti viņu izdzīvošana nav atkarīga no efektivitātes. Nemaksā algas, ja? Alga nāk, ja tā teikt, ja, mēs darām, ja, visu atbilstoši normatīviem aktiem. Ja. Privātā sektorā, cik mēs efektīvi darbosimies un cik mēs iesim uz priekšu, no tā ir atkarīgs, vai mēs būsim vai nebūsim paēduši. Jā. Ja. Tāpēc, jā, tā pieeja ļoti, ļoti atšķirās. Ja. Un valsts sektorā vienmēr visu prasīs juristiem. Ja. Vai mums šitā te ir jādara, vai mums kā mums ir jādara. Ja. Juristiem vispār efektivitāte bijusi nebijusi. Okay. Viņiem kas, ja, viņš sēž ministrijā, ja, algu saņem, viņu neviens klients netraucē. Ja. Ja kaut kur vajag, ja, tur atšaudīties, ja, no žurnālistiem, ja, tad sabiedrisko attiecību, ja kaut kādu vadītāju izstumjam priekšā. Ja. Okay. Ja. Tāpēc juristiem sanāk, ja, ka pat ja kāds nāk ar kaut kādu labu ideju, mēs varam šādi izdarīt. Ja. Ja, jūs paskatās, viņš tā mums nevajadzētu darīt. Ja. Tiet bez kaut kas jauns, ja? Nē, nav nevienā normatīvā aktā rakstīts, ka tā mums ir jādara. Ja. Tā viņi dzīvo, ja vienmēr. Jā, un tad nekas nenotiek. Ja. Un runājot par kaut kādu digitālo transformāciju, es nesaukšu konkrētas, ja, teiksim, valsts sistēmas, ja, bet es viņas zinu, ja, kur mums bija kaut kādi procesi izdomāti, ja, tur pirms 30 gadiem, ja. Un pie tiem procesiem mēs pieturamies, jo tas ir, tā vienmēr ir bijis un vienmēr būs. Ja? Es šeit varētu pastāstīt, ja, to pastāstu par tiem mērkaķiem, ja, bet tas būs pa garu, es tā domāju. Ja? Interesanti. Ļoti pamācošs. Ja? Es izstāstīšu tomēr. Jā, kāpēc? Veicam eksperimentu. Tātad iesēdinam krātiņā 5 smērkaķus, ja, pie griestiem piekarinam banānu un noliekam vidū trepītes. Ja. Mērkaķi, ja tā teikt, metās augšā pēc banānu pēc tām trepītēm, un tanī brīdī mēs viņus no šļūtenes ar ledainu ūdeni aplējam. Okay. Ja. Viņi pasēž, paskurinās, ja tā teikt, bet tur banāns. Ja. Viņi kāpj augšā, ja, un mēģina dabūt viņu vēlreiz. Kā viņi uz trepītēm, tā mēs viņus ar ledainu ūdeni. Okay. Ja? Pēc kāda brītiņa, ja tā teikt, viņiem ir skaidrs, ja, ka nevajag tur līst, ja, nepatikšanas, ja, ledens ūdens jau viss kažoks lapi. Ja. Tālāk mēs no turienes izņemam vienu mērkaķi ārā un ieliekam vienu svaigu, kurš neko nezina par šo sistēmu. Ja. Viņš ierauga banānu, ja tā teikt, viņš metās augšā pēc banāna, pārējie viņi rauj atpakaļ lejā, dod pa štangu, ja, ja, tu ko dari? Ja. Viņi zina, ka tuliņ dabūsim ledainu ūdeni. Ja. Pēc kāda brītiņa viņš pieņem, ka nevajag nekur kāpt, ja, dabūšu tikai pa galvu. Ja. Tajā brīdī mēs izņemam kādu citu mērkaķi un ieliekam atkal svaigu vietā. Ja. Viņš metās augšā pēc banāna, visi viņam metās virsū un rauj viņu atpakaļ lejā, ieskaitot to pirmo nomainīto. Okay, jā. Ja. Un šādā veidā mēs nomainām visus tos mērkaķus. Ja.
Tagad visi 5 ir svaigi, neviens nezina neko pa ledēno ūdeni. Bet ja mēs nomainīsim vēl kādu vienu no viņiem, ja, un tas jaunais kāps augšā, tad visi esošie, ja tā teikt, viņu raus lejā, dos pa koko. Ja. Tā veidojas korporatīvās tradīcijas. Tas saucās, ja. Te vienmēr tā ir bijis un vienmēr tā būs. Iemeslus, kāpēc tā ir, vairs neviens nezina. Bet te vienmēr ir bijis un vienmēr tā būs. Ja? Un šādā te veidā, nu, teiksim, šādā veidā domāt, tas varbūt, šāda pieeja varbūt jebkur. Tas nav tikai publiskajam sektoram, ja? Tas varbūt arī privātajā. Ja? Kāpēc tā darīja? Ja? Nu, tas tā kā, ja vēl viens piemērs, ja? Nu, mamma ir iemācījusi meitai, ja? Kad, nu, tad, kad vāra vistu, ja? Tā teikt, viņu pirms tam vajag sagriezt 4 daļās, ja? Tā teikt, un tad likt katlā, ja? Un meita to ir iemācījusi, bet viņa kaut kādā mammai prasa, kāpēc viņa jāgriež 4 daļās, ja? Ir jāgriež 4 daļās. Ja? Nu, labi, nu, vēl pēc kāda brīdi, bet nu, kāpēc, ja? Mana mamma šito iemācīja, ja, tā teikt, ja, bet vecmāmiņa vēl dzīve, ja? Nu, un meituks iet pie vecmāmiņas un saka, kāpēc tā viss jāgriež 4 daļās, ja, tā teikt, pirms likšanas vārīt. Viņa saka, tas vienkārši mums pēc kara nebija tāda lielāka katla, ja? Mums maziņš katliņš bija, ja? Tātad mēs kaut ko iemācāmies, ja, un mēs nesaprotam vairs, mēs nezinām to iemeslu. Ja. Un tāpēc vienmēr ir vērtīgi mēģināt saprast, kas ir tas iemesls, kāpēc mēs kaut ko darām šitā. Ja. Vai tas iemesls nav kaut kāds tāds, kurš vairs nav aktuāls. Un tad mēs varam mainīt to procesu. Un ja mums vēl nāk klāt šīs jaunās tehnoloģiskās iespējas, tad mēs to procesu noteikti varam mainīt. Ja. Un mēs varam dabūt daudz lielāku efektivitāti. Ja, ja mēs tādā veidā neskatāmies, ja mēs, nu, teiksim, kas ir tam valsts sektoram, kas ir tipiski, ja, kad, nu kā, kur ir likumā ierakstīts, ja kaut kādos ministra kabineta noteikumos ierakstīts, ka jādara šitā, ja, un tālāk mēs, nu, mums tagad vajag digitalizēt, ja, un mēs mēģinām visu to papīra darbu pārcelt, ja, 1:1 uz datoru. Nu, man ir piemēri, es neteikšu konkrētos piemērus, ja, bet man ir piemēri, kur ir, nu, pilnīgas auzas, ja, kur ir pilnīgas auzas, ja, šito visu ar mūsdienu tehnoloģijām jau esošajā sistēmā bija jārisina nesalīdzinām vienkāršāk. Nesalīdzinām vienkāršāk. Tur cilvēkiem būtu, nu, teiksim, tur uzdot jautājumu iestādē, ja, viņiem bija, nu, viņš iet tajā sistēmā, ja, viņam vajadzēja uzrakstīt jautājumu, ja, nu, reku jautājums parādījās tā kā čatā. Ja? Bet tikai ir zināms, ja konkrēti, nu, tiksim, ja es esmu pieteicies tajā sistēmā, ir zināms, ja, kad, nu, kurš to jautājumu uzdevis, ja, un tālāk ir zināms, kurš uz viņu atbildēja, ja, un tepat mēs redzam jautājums atbild. Ja? Nevis tā, kad, ja mums ir jāiesūta jautājums, ja, tad mēs viņu, tā kā agrāk, nu, viņš bija jāiesūta, tur, es nezinu, ierakstītā vēstulē, pieņemsim, ja, tad tagad tas viss ir formējam dokumentu, viņu elektroniski parakstam, aizsūtam, viņš tiek pievienots šī sistēmā, tālāk, nu, iestāde, kur atbild, ja gatavo dokumentu, pievieno šī sistēmā, tālāk, lai es apskatītos, ja 5 jautājumus un 5 atbildes, kas ir, ja, man ir jāatver 10 dokumenti. Tā vietā, lai es redzētu, reku jautājums, reku atbildi. Jā. Nu, saproti, cik muļķīgi tas ir izpildīts, runājot, teiksim, par kaut kādu digitālo transformāciju. Kāpēc? Nu kā, nu, bet, nu, tāpēc, ka likumā tā ir ierakstīts, ja tā teikt, ja, nu, ka nu, tas tiek iesūtīts vēstulē, oficiālā, nu, un oficiālā vēstule, nu, tagad mums jaunajās tehnoloģijās, ja tas būs elektroniski parakstīts dokuments, tā vairs tam nebija jābūt. Kādam jāmaina tie likumi noteikti. Nu, jā, bet tie, kas izpilda, nu, viņiem sanāk, ja, nu kā, nu, likumus tak tur pieņem. Likumus nepieņem, likumi mums nenāk no Dieva tā kunga. Bet ko jūs ieteikt viņiem tajā nozarē tieši kaut kādā ziņā, kaut kādas prasmes, arī būtu mūsu skatītājiem, ko būtu tagad, lai cilvēki iet tajā jomā vai uzņēmumā, ko darīt citādāk? Vai? Nu, tur ir jābūt, nu, kaut kādai apstākļu sakritībai, acīm redzot, ja tur nav tāda nu, laba recepte, ja, kā, nu, dariet šitā, un tad viss izdosies, ja. Jo redz, tai apstākļu sakritībai jābūt tādai, ka tam, kurš ir, nu, tuvāk, teiksim, pie kaut kā darīšanas, ja, kuram tas jāatrisina ir, ja, viņam vajadzētu būt iespējai
dot kaut kādus ieteikumus, ka, ja mēs darīsim šitā, tad būs efektīvāk. Un kaut kur tālāk, ka valsts pārvalde ir liela, tas ir objektīvi. Ja? Valsts ir diezgan liela saimniecība, ja? Tur nevar neko pārmest, un tur ir jābūt kaut kādai birokrātijas daļai, ja? Jo, ja katrs darīs, kā ienāk prātā, tad nebūs kārtība. Tas ir ok, tas saprotams. Ja? Ja? Kaut kādai birokrātijai jābūt. Ja? Bet vajadzētu būt, ka tas, kurš dara, viņam ir kaut kāda ideja, viņš to padod uz augšu un saka, ja mēs šeit darīsim tā, tad būs efektīvāk, un tur ir jābūt atbalstam, un vēl augstāk nākamajā līmenī ir jābūt atbalstam, ja? Ja? Un tas ir tas pats līdzīgi, teiksim, kā uzņēmumos, ja? Ja mēs kaut ko tur mēģināsim ieviest kaut kādu jaunu sistēmu, un tas tur apakšā, kurš mēģina ieviest, ja? Viņš kaut ko tur mēģinās darboties, bet viņam no vadības nebūs atbalsta. Ja? Nu, tu neteiksi, ja, ka ok, tu šito procedūru drīkst mainīt, ja? Es tev dodu tādas pilnvaras, ja es tev atbalstu, es tev aizstāvēšu, es nezinu, valdē vai kur, ja vajag. Ja? Un ja tāda nav, ja? Nu, tad tas cilvēks apakšā, nu, viņš tur parosās arī valsts pārvaldē, ja? Ja viņš parosās, ja, nu, viņš redz, ja, ka viņš vienreiz neko nedabūja cauri, otrreiz neko nedabūja cauri, piektoreiz neko nedabūja cauri, ja? Daram, ja tā teikt, ja, tā, te ir pilnīgi bezcerīgi, ja? Daram, visi redz, ka muļķības. Visi redz, ka muļķības, ja, bet tas tā kā stāsta pētņiem. Izsisties līdz tam, ja, kad kaut kur tiks pamainīts kaut kāds normatīvais akts, un pavisam slikti ir tad, ja tikko kā ir pieņemts kaut kāds normatīvais akts, viņu pieņēmuši kaut kur tur augšā, ja, un tie idejas autori bijuši augšā, kuri nav bijuši tuvu pie zemes. Nav īsti bijuši izpildē, vai ne? Un tagad mēs no apakšas sakam, bet tur vajadzētu mainīt. Un vienmēr augšā kāds atradīsies, ja, kurš paskatīsies, jo haidies tikko kā teicu savādāk. Ja. Un es tikko kā esmu tur izbīdījis cauri kaut kādas izmaiņas, kaut kādos ministra kabineta noteikumos. Ja. Un tagad man saka, ka tur vajadzētu mainīt. Nu, ja es iešu, ja es nezinu, uz ministra kabineta, ja, uz ministriju, ja, un teikšu, ja, ka te tagad vajadzētu mainīt, un prasīs, pagaid, kāpēc mainīt? Tikko kā tu teici savādāk, ja. Cilvēki ir ļoti egoistiski tomēr, ja? Viņam sanāks, ja domās, ka es esmu muļķis, ja? Ja? Nevajag. Mēģiniet tur tā, ja? Tālāk procesi tiek sarežģīti, ja? Tur tiek, briesmu lietas tiek darīts. Ja? Ja, tāpēc, jo lielāka sistēma, protams, jo tas ir grūtāk, objektīvi, ja? Ja, Jūs teiktu, arī tas būtu galvenais iemesls, kāpēc Latvijā tā digitālā transformācija tos uzņēmumos notiek lēnu, kad kādam ir tā ideja, bet uzņēmums nav gatavs tu ideju tālāk nest? Nē, Latvijā būs mazliet cita situācija, es domāju. Tas, kad mēs nevaram dabūt kaut kur līdz vadībai, tas vairāk, es domāju, attiecās uz valsts pārvaldi. Uzņēmumos, es domāju, ka diezgan daudz varētu būt tā, ka sevišķi iet runa par kādiem maziem vidējiem uzņēmumiem, pietiekami daudz varētu būt tā, ka nav vispār šo te zināšanu par kaut kādām, par tehnoloģijām, par tehnoloģiskajām iespējām, ja, un kaut kādu to ideju, kā to vēl varētu darīt. Tas ir viens, un vēl diezgan būtisks šķērslis, manuprāt, ir kā tagad teikt, lai neaprunāt, ja? Valsts pārvaldes uzliktie dažādi veidi ierobežojumi. Ja? Jo bija kādreiz droši vien zini, ekonomists Smits, ja? Stāstīja mums Edgars. Jā, kuram bija tas salīdzinājums, man liekas, tas bija viņam, kad valstī vajadzētu būt kā naktsargam. Ja? Tas naktsarga princips, ja? Ka pa dienu mums viņš netraucē, mēs nezinām neko pa viņu. Jā. Bet pa nakti viņš mūs sargā. Ja? Tā nenotiek. Ja? Valsts pārvalde, un tas nav tikai Latvijā, ja? Bet valsts pārvalde mēģina visu regulēt, ja tā teikt, un mēs visu normēsim un tā tālāk, ja? un visur būs normatīvi akti, viss būs precīzi uzrakstīts, kas ir jādara. Ja? Uzņēmējdarbībā jau tā nevar. Ja visiem būs uzrakstīti pilnīgi vienādi noteikumi, ja, un visi darbosies pēc pilnīgi vienādiem noteikumiem, ja, uzņēmums tā nevar izdzīvot. Ja, uzņēmumam ir jāattīstās, viņam ir jādomā, kas jauns, kā mēs varam darīt kaut ko efektīvāk. Ja, valsts ierobežo tos uzņēmumus. Un ja valsts pārvalde ierobežo, ir uzrakstīts, ja, kad jādara ir šitā, ja, tā varētu, ja. Ne, tā nedrīkstēs, ja? Ja? Tad, teiksim tā, jo vairāk mēs uzņēmumus ierobežojam, jo grūtāk viņiem, ja ir kaut ko jaunu radīt, ja?
Ja? Protams, vienmēr ir kaut kādi veiksmes stāsti, ja? un vienmēr ir cilvēki, kas ir... Māk apiet arī ne kaut kā? Arī, jā. Ne, kā uzņēmēji ar to vien nodarbojas, ka viņiem ir jādomā, kā apiet, uzlikt tos ierobežojumus. Ja? Pie tam, ja mēs runājam par to, kā apiet uzlikt tos ierobežojumus, ja, lai mēs varētu kaut kur šmugulēties, ja? Kaut kur krāpties, ja? Tas nav labi. Tas nav, ne. Ja? Bet ja mums ir pa vienkāršām lietām, ja, kas ir, mēs nevienu nekur, ne mēs budžetam nodaram kādu skādi, ja, ne mēs kādiem klientiem nodaram kaut kādu skādi, neko, ja, mēs gribam tikai to labāko, un ja mēs darīsim šitā, visiem būs labāk, ja, un tas viss būs nesalīdzinām efektīvāk, ja, bet kaut kur normatīvos aktos, ja tā teikt, būs rakstīts, ja, ka nē, jādara ir tā, ja, tad ir drausmīgi, ja, tad tiem nabagu uzņēmējiem ir jādomā, kā mēs varam, ja, to apiet, ja, kā mēs varam izdarīt tā, lai mēs neesam to likumu pārkāpuši, lai mēs panākam to savu rezultātu. Ja? Jo nav tā, ka šausmīgi bieži izskan teiksim, kaut kur plašsaziņas līdzekļos, ja, ka visi uzņēmēji sliktie, visi uzņēmēji tikai negrib maksāt nodokļus. Ja? Neapkrūtiniet mums kā uzņēmējiem dzīvi, ja? un mēs jau arī maksāsim tos nodokļus. Ja? Ja? Tur par nodokļiem, jā, tur ir vēl cita lieta, ja, teiksim, kad, lai saprastu, kāpēc būtu vairāk vajadzīga kaut kāda skaidrošana, ja, un tālāk, ja, teiksim, arī, ja uzņēmējs redz, ja, ka publiskais sektors, ja to viņa nodokļos samaksā to naudu, kaut kur baigi iznieko, ja, tad arī nav baigā iedvesma maksāt tos nodokļus, ja. Ja, tā kā, tur viss saistīts, ja, tur viss saistīts. Bet runājot par to, jūs teicāt par tiem uzņēmumiem, un ka tie cilvēki dažreiz paši nezina, kā tās tehnoloģijas attīstās, vai kas viņiem varbūt nepieciešams, lai viss būtu produktivitāte lielāka, tad vai ir kaut kas tāds, jūs zināt, ka vienkārši viss mainās no tā, kā bija agrāk, un ir tagad, ka viss tiek automatizēts, vai ne, un tieši to mākslīgo intelektu, vai mums šeit ir kaut kāds priekšmets skolā, vai jauns, vai kaut kā izglītot to jaunatni, jāapzinoties, ka tas ir faktors, kas jāņem vērā nākotnē, un kad viss būs mazliet citādāk. Teiksim tā. Jo man nav tāds zināšanas kā jums, un man ir interesanti to dzirdēt, un daudz to nezinu, tas ir tik svarīgi. Jā, mēs, teiksim tā, skola parasti dod, no sākuma māca saucamās instrumentālās zinātnes, tad mēs iemācāmies lasīt, rakstīt, rēķināt. Tas ir, lai mēs vispār varētu tālāk kaut ko saprast. Tālāk skola mums iedod ļoti, ļoti plašu skatu uz dzīvi. Ja? Okay. Mēs mācāmies vēsturi, mēs mācāmies dabas zinības, mēs mācāmies tur fiziku, ķīmiju, matemātiku. Ja? Tātad mēs redzam tā kā dažādākās iespējas. Jā, kur ir? Ja? Vai kāds no cilvēkiem, kurš tur mācās, būs kādā no jomām ieinteresēts, tas būs ļoti atkarīgs no tā, cik skolotājs varbūt viņu var ieinteresēt, cik viņam būs mājās atbalsts. Ja? Arī zināmā mērā, cik ļoti būs skolotājam, talantīgam skolotājam, cik ļoti būs iespēja tā kā pielāgot varbūt to mācību saturu tā, lai viņš būtu interesants. Jo tur jau arī, ja tā teikt, ja no valsts nāk regulējums, ja, tad ir jādara tagad šitā. Kā? Šitā. Ja? Kas ir tas pēdējais, tas pēdējais modīgais, ja ir tas kompetencēs balstītā izglītība. Jā, stāstīs skolotā. Šausmīgi glauni mēs kaut ko pasakam. Kā tas ir? Ja? Praktiski. Jā, kā tas ir praktiski, un ir skolotāji, kas ir ārkārtīgi talantīgi. Ja? Un kas viņiem nevajadzēja to visu teikt priekšā. Viņi tik un tā tiem bērniem stāstīja, tā, lai viņiem ir interesanti. Bija kaut kur Siguldā, es tagad nepateikšu, ja, vai Siguldas ģimnāzijā, vai kur bija viens skolotājs, kuram bērni gāja no klases, kaut kāds anormāls procents gāja uz eksaktajām zinātnēm studēt pēc tam. Okay. Ja? Kā? Ka nav loģiski, kā tu to dabū gatavu? Ja? Ja? Pēc tam viņš pat nebija, man liekas, fizikas skolotājs, viņš nebija kaut kāds vēstures skolotājs. Ja? Es tur varu saputroties, ja? Es nezinu precīzi, ja? Bet tā ideja bija tāda, ka viņš tos bērnus veda rādīt uz dažādām vietām, kur kaut kas notiek praktiski, vai tur tāda rūpnīca, vai tur tāds uzņēmums, vai tas, ja? Ja? Un viņi tālāk var skatīties, ka
Kāpēc man to vajag mācīties? Jā, reku tās zināšanas, kuras man te skolā māca, ja tā teikt, ja, reku viņus noderētu. Un šitā lieta ir riktīgi interesanti, ja, un tad cilvēki var pavilkties uz kaut ko. Tieši ja, jo, ja viņam sausi māca, matemātikā, ja, tur es nezinu, šitādu integrāli vai tādu tur determinantu, ja, ja, tas ir determinants. Ja. Man bija gadījums ar vienu no maniem vecākajiem bērniem, kas bija, tas jau pirms daudziem gadiem, ja, bija iestājies augstskolā un bija palaidis garām, ja to sīko niansu, ka augstskolā jāmācās. Ja, jo vidusskolā viņam galva laba, viņš vidusskolā varēja izbraukt cauri, ja tā teikt, vai ne uz urā, ja vienkārši labi klausoties stundā. Ja. Jā, tā ir. Ja, un viņš aizgāja uz augstskolu, ja, un uz Tehnisko universitāti. Viņš atskrien pie manis decembra sākumā, viņš saka, tēti, palīdz ar matemātiku. Ja. Es te netiek galā, ja. Viņš man tagad rāda to tēmu, es jau neesmu nekāds matemātiķis. Ja, un labi, ņemam, sākam pētīt, ja, pētam to jautājumu. Beigās es saku, bet tas nozīmē šito. Visas tās darbības, kuras tev tur jāveic, nav svarīgi, ja pa kādu tēmu tas bija, ja, bet visas tās darbības, kas tur jāveic, tā lietas būtība ir lūk šitāda, tā jēga. Viņš saka, rekā. Ja. Labi, nākamā tēma, ja, tā teikt, tur par funkciju atvasinājumiem, ja. Kāpēc, ko tas nozīmē, ja, tā teikt, pēc būtības, ja, ja. Es viņam izstāstu, ko tas nozīmē pēc būtības, ja. Viņš saka, rekā tas ir, ja. Ja. Būšu godīgs, ja, tā teikt, ja viņš, tur bija pārāk maz līdz eksāmeniem palicis, ja, tā teikt, ja viņam sanāca, ja, ka nepacelšu. Visu pirmo semestru nebija mācījies, ja, tā teikt, izstājās no turienes. Aizgāja nākamā gadā uz citu skolu, ja, bet, jau ar zināšanām, ka ir jāsaprot. Kāpēc Nevis ir jāiekaļ kaut kas, bet ir jāsaprot, ko tas nozīmē, kāda ir tā lietas būtība, ja. To teicienu piedāvāja kā Albertam Einsteinam, ka, ja tu to nevari vienkārši pastāstīt, tad tu pats to līdz galam labi nesaproti. Brīnišķīgs teiciens. Un viņš to bija ņēmis vērā, ja, un skolā matemātikas skolotājai, kura māca kaut kādu kārtējo tēmu, ja, bet viņš viņu jau zina tagad. Ja. Viņa māca, man liekas, par funkciju atvasinājumiem. Ja. Ja. Kad tur funkcija atvasinājums rēķina lūk tur pēc tādām formulām. Viņš saka, mēs ar viņu to jau esam izgājuši. Viņš saka, funkcijas atvasinājums tas ir kas? Un skolotājs saka, to rēķina lūk pēc šām te formulām. Viņš saka, bet lietas būtība ir kāda. Ja. To rēķina pēc šitām formulām. Viņa paliek pikta, viņš apklust, bet viņš saprot, ka skolotāji nezina šo tēmu. Viņa zina, kā izrēķināt tos uzdevumus, viņa zina, kā pielietot formulas, bet ko tas nozīmē, viņa nezina. Ja? Un tā ir ļoti, ļoti daudz un ļoti, ļoti bieži. Ja? Tur negribās, ja? Tas tā kā nav baigi saistīts varbūt ar digitālo transformāciju tiešā veidā, ja? Bet, ja skolotājs nevarēs saprotam izstāstīt, nevarēs to cilvēciņu ieinteresēt, ja? Un ja tas cilvēciņš nesapratīs lietas būtību kaut kādam jautājumam, ja? Viņam neies tālāk tajā priekšmetā, tā uz priekšu, viņš neradīs jaunas lietas, ja, tā teikt, ja viņš varbūt kaut ko iekals, ja? Ja, bet tādā brīdī, kad viņš sapratīs, ja, būs jā, pilnīgi savādāk. Skaidrs, tad tas digitālā transformācija nav priekšmets, ko vajag skolā, bet vajag dot cilvēkam sapratni, kāpēc viņš to mācās. Vajadzētu ieinteresēt. Ja? Teiksim tā, kas attiecās uz dažādām šīm digitālajām lietām, ja, tad ir tā, ka jaunie jau visi, ja tā teikt, tur piedzimst ar telefonu rokā, ja, un viņiem tur nav nekādas problēmas. Ja? Ļoti daudzi nebaidās lietot. Man arī, ja tā teikt, un jaunākie bērni, ja tā teikt, un ir no 2 gadu vecuma, ja tur iedodam viņam tur kaut kādu ekrāniņu rokā, ja viņš tur kaut ko pabakstīt, kaut ko, respektīvi, viņi nebaidās no šīm iekārtām. Tas nenozīmē, ka viņi saprot, ko viņi dara. Ļoti bieži nesaprot. Ļoti bieži nesaprot, ja. Ja? Vecāku gadgājumu cilvēki, ja tā teikt, nesaprot, bet baidās. Ja? Un tas, ko mēs varētu darīt, mēs varētu, droši vien, kad vairāk mēģināt mācīt saprast, ko tu tagad tikko kā darīji, kāpēc tas tā notiek. Ja? Jo kamēr cilvēks nesaprot, ko viņš dara, viņš var sapakstīt, ja? Bet kas sanāks, viņš nezina,
jaunas kaut kādas lietas, ja tā teikt, izdomāt, kā to varētu tur pareizāk, efektīvāk darīt, ja viņš arī nevarēs, ja? Noorganizēt, ja, jo viņš jau nezina, kāds notiek. Nu, jā. Nu, vai arī gan jau svarīgs faktors, ka tie cilvēki, kas ir labi tajā nozarē, viņi māk arī tos cilvēkus jau palikt līdz tajās organizācijās, kas darbojas digitālajā transformācijā, vai pārzina to jomu? Nu, tur ir kā. Ir mums daudz, kas ir gudri inženieri. Ja? Viņš zina, kā šito te izdarīt, bet viņiem ļoti bieži tā kā ar sunīšiem. Ja? Visu saprotu, pateikt neko nevaru. Okay. Viņi ir slikti stāstītāji. Ja? Ir kaut kas, ir baigi labi stāstītāji, kas ir baigi balamuts. Ja? Nemāk, bet viņš nezina, pa ko stāstīt. Ja? Viņš var vilku no meža izrunāt laukā. Ja? Bet viņam nav zināšana, pa ko. Ja? Un ļoti reti, kad sakrīt abas lietas. Kad tu zini to tēmu, tā, lai, jo tu viņu labāk un dziļāk zini, un jo tu esi labāks stāstītājs, jo tad tu varēsi izstāstīt, tas sakot, uz burkāniem, uz banāniem, ja? Tā, lai tam vienkāršajam cilvēkam būtu saprotams. Lielā kļūda ļoti bieži, vienalga, pa ko mēs nerunātu, pa digitālo transformāciju vai pa, es nezinu, pa biešu ravēšanu. Ja? Liela kļūda ir, ka mēs pieņemam, ka tas cilvēks, kurš mūs klausās, zina visu to pašu, ko zinām mēs. Ja? Un tad mēs stāstam, lietojot kaut kādus nozares terminoloģiju, ja tā teikt, ja, ļoti bieži no augstām tribīnēm dzirdam, ja, kad lietojam ļoti, ļoti daudz svešvārdus, ja? Lai izklausās gudrāk. Cilvēki uzvedās un spriež savādāk. Cilvēki nedomā, ka, ja es viņu nesapratu, ja, tad es laikam esmu muļķis. Ja? Nē, viņš domā, ja es viņu nesapratu, viņš ir muļķis. Es domāju, man liekas, tik stulbs jautājums. Man jau būtu jāzina. Jā. Nē. Ļoti liela daļa cilvēku domā, ja tā teikt, viņš tur kaut ko tādu runā, es nesapratu, viņš ir muļķis. Ja? Zināmā mērā ļoti iespējams, ka tā ir, jo pat, ja viņš labi saprata pats, ko viņš runāja, tad, ja viņš nerunāja saprotam savai auditorijai, tad zināmā mērā viņš nav baigi attapīgs, vai ne? Jo, ja viņš būtu gudrāks, viņš runātu tā, lai saprastu auditoriju. Mēs nekad nevarēsim cilvēkam izstāstīt kādu sarežģītu lietu, lietojot viņam nezināmus un nesaprotamus terminus. Jā, taisnība. Ja? Tātad, ja mēs kaut ko stāstam bērniem, es nezinu, pa fiziku, stāstam ar vienkāršiem piemēriem, ar vienkāršām, ar vienkāršiem, kaut kādām vienkāršām ilustrācijām, ja, izmantojot vārdus, kurus viņi saprot, tad mums ir cerība, ka viņi mūs sapratīs. Tas attiecās uz jebko vienalga, vai mēs skolā mācām fiziku, vai mēs mēģinām, teiksim, saviem uzņēmuma darbiniekiem stāstīt tur pa digitālo transformāciju. Ja? Jebkas stāstīsim vienkārši pastāstīsim, kādi būs iegūmi, ko tas nozīmē. Ja? Mums daudz lielākas iespējas, ja, kad mums izdosies, ja, teiksim, ja kaut kādā. Jā, ka viņi uztvers, ka viņi to atbalstīs, ka viņi būs labvēlīgi noskaņoti pret to. Okay. Mazliet atgriežos pie tās tēmas, ka zinām, tā digitālā transformācija ir tik nozīmīga vai ne nākotnē, cik es tā sapratu no visādiem pētījumiem un datiem, ka tas ir nākamais solis, ko iet daudzos uzņēmumos. Ko jūs teikt, kas varētu būt nākamās pārmaiņas digitālajā transformācijā, ko mēs kā cilvēki redzētu ikdienā vairāk? Vai jums kaut kādas idejas? Jā, kas ir tas, ko vajadzētu darīt, tu prasi? Droši vien, kad daudziem, es nezinu, kā to panākt, ja, bet tas ideālais būtu, ka mēs mainām savu attieksmi pret jaunu zināšanu apgūšanu. Ja? Tātad, ja mēs šķirojam zivis zivju kombinātā, ja? Un to pašlaik darām ar rokām, ja? Tad, ja mēs domāsim, kā mēs nevaram te kaut kā to automatizēt, ja? Ja? Kādas tehnoloģijas mums ļauj, ja tā teikt, tās zivis varbūt šķirot kaut kā automātiski? Ja, kāda tur datora redzē, ja tā teikt, ja, un mākslīgais intelekts, ja, un tur šitādas tur zivju saķeršanas, ja tā teikt, ja to uz to puši, šito pusi, ja, ja mēs tādā veidā domāsim, bet, tur ir vajadzīga, zinām izglītība. Jo, diemžēl, bet, teiksim, ja tas ir cilvēks, kurš ir pāri pusmūžam un kurš nav trenējis domāšanu visu mūžu, ja, viņam ir diezgan bēdīgi. Ja? Un mums ir diezgan daudz cilvēku, kas ir,
kas nedomā tādās kategorijās, nu, kad katru dienu, ko mēs varam uzlabot, ja? Kā mēs varam šo te darīt labāk. Ja? Es nesaprotu, kāpēc šitas notiek tā. Ja? Es mēģināšu iedziļināties, es mēģināšu izpētīt. Ja? Jo principā jau daudz vienkāršāk ir, ja tā teikt, apsēsties ar aliņu pie televizora, ja tā teikt, mēs esam sporta draugi, ja tā teikt, mēs skatāmies futbolu. Ja? Ja? Un ja mēs būsim ieinteresēti kaut kādu, faktiski mums ir jāmācās. Jā. Jāmācās jāmācās ir visu laiku. Tas nav tā, ja, ka tikai tur pamatskolā, ja tā teikt, un viss. Ja. Ja, mēs mācāmies augstskolā, bet tas ir viss mums pabīdīt tajā virzienā. Pamatskolā mēs apgūstam, ja kaut kādu, kā es teicu, instrumentālas zinātnes, ja tā teikt, un vispār redzesloku paplašinām. Ja. Augstskolā mēs tā kā jau specializējamies uz kaut ko. Ja. Bet tālāk mums visas dzīves laikā ir jāmācās, kas ir jauns, ja, kas ir tas, ko mēs varam izmantot. Ja. Jo mums katram, ja tā teikt, kabatā ir telefons, gudrs telefons. Jā. Es parasti lietoju to salīdzinājumu, ja, kad šitā mazā šokolādes tāfelītes izmēra iekārta, viņa ir miljoniem reižu jaudīgāka nekā tas dators, kurš bija daudz lielāks un kurš vadīja pirmo cilvēces kosmisko lidojumu uz mēnesi. Ja? Šī ir miljoniem reižu jaudīgāka iekārta. Vai mēs viņu izmantojam pēc būtības? Ja? Jeb mēs viņu izmantojam, teiksim, lai pazvanītu, uzrakstītu kaut kādu čatā, kaut kādu ziņu, ja, pastītos, ja kaut kādas sociālas mēdīs, ja tā teikt, es nezinu, nofilmēt, kaut ko nofotografēt, ja, paskatītos kādu viģiku, ja. Ja, vai tas ir tas, vai mēs skatāmies, kādas vēl ir iespējas, kā mēs viņu varam izmantot, ja? Jo viņam ir vājprātīgas iespējas, ko tik mēs nevaram darīt. Vai jums pašiem nešķiet saistībā ar to digitālo transformāciju, kad ir svarīgi nolūkt robežu, cik tālu viņi var iet, ņemot vērā to cilvēcisko faktoru, kad cilvēki paliek pēc darba, un kad tikai vairāk laiks, bet ilgtermiņā tā labsvīta nav tik laba, zinot, ka ar to izglītību, kas viņiem ir, tas darbs, ko viņi var iegūt. Un tad ir jautājums, kā viņi pelna, un vai valsts viņiem maksā, un tad viņiem jāpērk lieskoties roboti. Tas tā nākotnē skatoties. Kā ir valsts neko nemaksā. Valsts neko nemaksā. Maksā tie, kuri strādā, samaksā nodokļus, tā veidojas budžets. Un no šī budžeta, ja tā teikt, iedotiem cilvēkiem. Mēs varam, budžets ir mehānisms, kā mēs pārdalam kaut kādas līdzekļus. Nekas vairāk. Tā nav nauda, kas nāk no kurienes. Ja? Ja, tātad, jo vairāk būs tie, ja, jo vairāk būs to, kas grib no budžeta kaut ko dabūt, kaut kāds pabalsts, ja? Jo vairāk būs jāpaņem no tiem, kuri strādā un kaut ko mēģina izdarīt. Jā. Tā ir ļoti, ļoti vienkārša sakarība, kuru es nezinu, kāpēc, ja, bet daudz laikam nesaprot. Ja? Nav tā, ka mēs tik prasīsim, jo valstī vēl jāapmaksā tas, valstī vēl jāapmaksā šitas. Ja? Kādam tas būs ar nodokļiem visu laiku jāsamaksā. Ja? Tātad, bet jāatcerās, ka mēs dzīvojam lielā, ļoti atvērtā pasaulē. Un ja mēs kaut kur, mēs tagad vairāk cilvēkus neatlaidīsim, kā tad viņi paliks bez darba? Ja? Jā, viņi konfektes tīs, ja tā teikt, vai ne ar rokām papīrīšos, ja? Bet reku tur, ja tā teikt, ja būs kaimiņu valstī, būs uztaisīta rūpnīca, kur to visu darīs mašīna, kur nebūs jāmaksā algas un nodokļi, ja tā teikt, ja tur 20 darbiniekiem, ja to visu izdarīs, ja viens aparāts, ja, pie kam nesalīdzinām produktīvāks pret šiem 20 darbiniekiem. Ja. Jā, ar savām pretenzijām un vajadzībām. Un tanī brīdī, kad mēs tos cilvēkus neatlaidīsim, ja, lai viņi bez darba nepaliek, ja, ja, tanī brīdī no mums vairs neviens neko nepirks, jo mums ir nesalīdzinām dārgāk tā produkcija. Tāpēc, kāds cits jau būs izmantojis tās tehnoloģijas. Jā, tāpēc pasaule mainās, ja, tehnoloģijas nāk klāt jaunas, katru dienu. Ja. Mēs nevaram ar to nerēķināties. Ja. Ja, mums ir visu laiku jādomā un jāmainās līdzi, ja, un mēs nevaram cerēt uz to, ka valsts tagad mums kaut ko tur kompensēs un kaut ko tur darīs un tā tālāk. Ja. Mūsu kaut kāda zemais dzīves līmenis, par ko tiek bieži runāts, ja, viņš jau ir saistīts tiešā veidā ar mūsu izglītību. Jā, tas gan. Ja, jo, ja mēs visi būtu augstas kvalifikācijas, inženieri, ja, kas ir pieprasīti visā pasaulē, ja, tur Šveice atpūstos, ja tā teikt, un, kā saka, nervozu stūrī pīpēt, ja skatoties uz mūsu dzīves līmeni. Latviešiem ir tāds.
mazliet linkumiņš. Jādara ir vairāk. Jādara ir vairāk, nevajag gaidīt, no tā, kad būs kādi citi atbildīgie, kas mums tur tā kā laimes lācis tagad atnesīs laimi. Jādara pašiem, jāmācās visu laiku ir pašiem, jāmēģina izprast lietas dziļi. Valsts pārvaldes lūgums, ja tā teikt, pēc iespējas mazāk traucēt. Es laikam ir tāds nots varam beigt, kad jūs teicāt skaisti, kad pasaule mainās, mums jāmainās viņai līdzi. Paldies, ka bijāt šodien mani, daudz ko jau iemācījos. Un paldies arī skatītājiem, kad dzirdējāt daudz labas idejas un vispār sapratāt, kas ir digitālā transformācija. Ņem pa labu. Jā, paldies.